Esiet sveicināti! Jau vairāk kārt esam runājuši par to, kā droši izbraukt krustojumus, tostarp lokveida krustojumus. Lai nu kā, šī raidījuma viena daļa atkal man būs jāvelta šai pašai tēmai, jo ikdienas satiksme jau pati parāda, ka daudzi aizvien neprotos pareizi izbraukt un rada avārijas situācijas. To gribam vismazāk, vai ne? Tāpēc pirmais ižets tiem, kuri nevēlas sev liekas klapatas un arī saskādātu auto. Lokveida krustojumi tiek uzskatīti par visdrošākajiem, tāpēc tos kā risinājumus drošākai satiksmei izbūvē arvien biežāk gan ārpus apdzīvotām vietām, gan pilsētās. Nekādu problēmu autovadītājiem nav, ja tā tautā dāvātais aplis izbūvēts tikai ar vienu braukšanas joslu. Bet tiklīdz tas ir platāks, jeb divu vai vairāku joslu, tā var novērot dažādas situācijas. Palūkosim tipiskākās. Lūk, divu braukšanas joslu rotācijas aplis pie Valmieras autoostas. Kā zināms, iekšējā mala paredzēta, lai netraucētu tiem autovadītājiem, kuri vēlas nogriezties pirmajā izbrauktuvē, un tātad attiecīgi jau ir ieņēmuši ārējo labo malu. Bet visai bieži var gan redzēt, gan pašiem piedzīvot situācijas, ka pēkšņi kāds no kreisās joslas tieši tajā brīdī izbrauc priekšā. Transportlīdzekļu vadītājs viens tad atrodās labā brauktuves malā un vēlās braukt tad centra virzienā. Šinīte brīdī priekšā braucošais automobiļu vadītājs, tātad nevis ieņemot tātad attiecīgi labo malējo joslu uz brauktuves, lai izbraukt no lokveida krustojuma, bet cenšās to izdarīt tādā veidā kā taisni. Un šajā brīdī jau tātad veidojās avārijas situācijas. Jo šī situācijā tātad nav ne šīs priekšrocības ievērošanas, ne arī mēs norādām savu nākamo braukšanas virzienu, vienkārši turpinam pa ceļu braukt, tā kā mums ir ērtāk un taisnāk. Mēģinam atcerēties, no iebraukt lokveida krustojumā, ja arī piekļaujās vairākas joslas, mēs varam no jebkuras. Bet izbraukšanai obligāti ir jābūt no labās malas. Vadītājiem vajadzētu būt piesardzīgiem un uzmanīgiem, tātad arī turoties šinīte gadījumā pie izbraukšanas no loka, ja atrasties tomēr tajā labajā brauktuves malā, nevis brauktuves kreisajā. Šinī gadījumā, tātad, ja arī mums notiktu sadursme, Tā viennozīmīgi pie izbraukšanas, ja mēs varētu teikt, ka transportlīdzekļu vadītājs, kas atrodas pa kreisi un cenšas izbraukt no kreisās malējās joslas ārā no loka un saskrietos ar to transportlīdzekļu, kas atrodas labā brauktuves maliņā, tad viennozīmīgi būtu vainīgs. Un šajā pašā rotācijas aplī vēl viena līdzīga situācija, tikai šoreiz tā piefiksēta, iebraucot krustojumā. Kā redzams video, autovadītājs, kurš brauca pa kreiso joslu, pat laicīgi ar pagriezienu rādītājiem, nepabrīdinot, taisnā virzienā dodas uz izbrauktuvi, lai gan pareizāk būtu bijis, ja autovadītājs būtu jau laicīgi pārkārtojies uz ārējo malu un tikai tad veicis nogriešanās manevru. Un šādas situācijas, iebraucot lokveida krustojumā vai izbraucot no tā, ir vērojams ļoti bieži. Šī gadījumā šīs transportlīdzekļu vadītājs, ja viņš arī atrodas, tad brauktuves kreisajā malā ieņēmis tātad ir kreiso, hop, un pie izbraukšanas, tātad attiecīgi pie izbraukšanas, mēs varam redzēt, ka mēs šī gadījumā bez virzienārītāja, bez kaut kādas pārliecības, tātad droši virzamies savā braukšanas joslā. Nu, mainot braukšanas joslas, mums vienmēr jādod tiem ceļš, kas brauc pa blakus joslu taisnā virzienā. Un tas nozīmē to, ka šim tajā situācijā tātad tiek jau tādā veidā piegriezis ceļš. Nu, jābūt ir uzmanīgākiem. Un šeit mēs varam redzēt, kā mēs turamies joslās. Tātad sākotnēji braucam pa labo, tad pa kreiso, un tad atkal attiecīgi no kreisās joslas mēs izbraucam no lokveida krustojuma ārā. Piegriežot priekšā blakus esošam transportlīdzeklim. No otras puses tātad ir jāizspēlē tāda lieta, ja mēs arī braucot redzam to, ka tas vadītājs grib veikt šādu rīcību vai manevru, nu mums arī jādod viņiem tā kā iespēju. Nu savā ziņā tātad nu nevajadzētu tā kā ar viņiem spēlēt tur tā saucamās gonkas, kurš tagad pirmais izbrauks no tā loka ārā. Tātad arī būt savā ziņā pieklājīgiem, paskatīties, kas notiek pēc situācijas. Ja mēs spējam šo situāciju izvērtēt laicīgi, viennozīmīgi, tātad mēs viņiem varam dot iespēju tātad pārkārtoties uz šo labo malējo josliņu. Kāpēc automašīnām domāti spoguļi, lai tajos ielūkotos, bet ne, lai pārbaudītu, vai viss ir kārtībā ar matu sakārtojumu, vai nav noticējusi skropsta tuša vai saburznījušās uzacis. Protams, to var darīt, bet, kad esam apstājušies uz vietas. Braucot spoguļi domāti, lai redzētu, kas notiek sev līdzās un vai ir droši tajā brīdī veikt kādu manevru. Un tagad uzdodat sev jautājumu, cik bieži situāciju novērtējat, ielūkojoties spogulīšos.
Dažkārt šķiet, ka autovadītāji redz tikai to, kas viņiem ir priekšā. Šī gadījumā redzam to, ka tas vadītājs, kurš iebrauc lokā no kreisās malējās joslas, viņš respektīvi tiek nospiests, jo šis transporta līdzekļu vadītājs vairs neiet uz savu trajektoriju, viņš vairs nebrauc pa savu joslu. Viņš jau šo brauktuvi jau izmanto viens pats visu, ja? Tad nepārliecinoties ne spoguļos, kas atrodas blakus, neko. Tā kā arī šī gadījumā, ja mēs braucam un esam iebraukuši kaut vai tajā pašā labā malējā josliņā, nu tad arī tur cenšamies noturēt tā, ka mēs noturamies gar savu brauktuvi smalu, gar labo. Ja nevis tā, ka mēs mētājamies no vienas malas uz otru malu. Mēs varam lokam braukt pa iekšējo maliņu. Mēs varam lokam braukt pa ārējo malu. Neviens mums to nav aizliedzis, un tas arī paredzās ceļas attīstības noteikumos. Bet pie izbraukšanas nu, tas viss ir jāizdara ļoti sakārtoti, ja, pārliecināti, priekšrocības ievērojot, ja, tad dodot ceļu tiem vadītājiem, kuriem šī situācija ir priekšroka, un izbraucam. Bet ir jau arī situācijas tā, ja kāds vadītājs arī iebrauc no kreisās joslas un brauc arī lokam uz riņķi pa iekšējo malu, un viņš gribētu pārkārtoties, bieži vien ir arī tādi vadītāji, kas man tik ir priekšroka, ja, kur tu man tagad te garām skries. Nu tā arī nevajadzētu. Ja, jo tad mēs izmantosim to, ja mēs šādā veidā brauksim, mēs izmantosim šo loku nepilnīgi. Mums vienam ar otru jāmāk ir komunicēt, jāmāk ir runāt un pastāstīt to, ko mēs darām uz ceļa. Ja mēs redzam šādu situāciju, izvēramies, ja, un ne jau vienmēr būs tas labākais risinājums, ka es tagad centīšos uz ceļu pārmācīt idiotu, viennozīmīgi es pats palieku par idiotu. Nu tāds teiciens, ja es gribu viņu tagad pārmācīt, tad es esmu tieši tāds pats. Nevienmēr arī visu var redzēt, bet katrā gadījumā viennozīmīgi priekš atkārtošanas, tātad, ja mēs gribam izbraukt, mums jācenšās tikt tātad atpakaļ uz labo brauktuves malu. Tuvojoties stāsta nobeigumam, vēl gribētu atgādināt, ka par situāciju lokveida krustojumā vajadzētu pārliecināties jau tam tuvojoties, nevis atapties brīdī, ka tajā jau iebraukts. Vienmēr atcerieties, ka galvenais ceļš ir tam autovadītājam, kurš jau atrodas rotācijas aplī, un labāk ļaut viņam pabeigt savu manevru, nevis spītīgi braukt aplī iekšā. Laika ziņā tāpat neko daudz neietaupīsiet. Viennozīmīgi mums jādod ceļš tiem, kas brauc pa loku. Ja šīm gadījumā es varētu arī teikt, nestoties uz to, kaut vai viņš brauc pa iekšējo malu. Jo priekšrocības ceļa zīme mums norāda to, ka mums ir jādod viņam ceļš. Bet šī situācijā, tad, kad jau es esmu jau brauktuvis, tātad atrodos brauktuves labajā malā, ja, redzam, ka transporta līdzeklis virzās tātad pa iekšējo brauktuves malu. Ja, un ja, šī situācijā, tātad viņš piegriež jau tātad jums ceļu. Ja, tātad. Viennozīmīgi, lai tādas situācijas neveidotos, ja mums pašiem arī būtu jāuzmanās. Arī kaut vai tajā pašā laikā tieši iebraucot lokveida krustojumā, nu dodam ceļu tiem, kas brauc pa loku. Ja. Nu, un to arī var redzēt, ja šinīta brīdī viņš tur bija tajā iekšējā malā un pie izbraukšanas mēs esam tā kā aizņēmuši šo joslu. Viņam arī varbūt tās, kad ir bailes ja, vai tās prasmes pietrūks, lai viņš varētu pārkārtoties veikli atpakaļ uz savu labo maliņu. Nu šeit arī redzam piemērs, ja tad turpinam mēs tad it kā to kustību pa labo malu un redzam šinīta situācijā atkal tad vadītājs no kreisās joslīnas izbrauc ārā, ja veicot šo saucamo taisnāko manevru. Un šajā reizē tēmu noslēdzot pavisam vēl viens aicinājums. Izmantojiet pagriezienu rādītājus, informējiet tādā veidā citus satiksmes dalībniekus par plānoto manevru, un tad jau konflikta situācija būs mazāk un arī pašiem sirds mierīgāka. Viena lieta ir nezināšana vai pieredzes trūkums, pavisam cita – apzināta ceļu satiksmes noteikuma pārkāpšana. Katrā ziņā, ja runājam par drošību, tad neviens variants nav labs. Tāpēc, lai pārmācītu un liktu aizdomāties agresīviem un neuzmanīgiem autovadītājiem, pirms 10 gadiem Latvijā tika ieviesta pārkāpumu uzskaits punktu sistēma. Atbildīgās iestādes uzskata, ka tā sevi ir attaisnojusi. Bet ko par to domā paši autovadītāji? Ir pagājuši jau 10 gadi kopš autovadītāji par dažādiem ceļu satiksmes noteikumu pārkāpumiem saņem vairs ne tikai naudasodu, bet arī tā dēvētos soda punktus. Tas nav maz laika brīdis, vismaz tā šķiet, ja runā par centieniem šādā veidā ieviest zināmu kārtību uz Latvijas ceļiem. Ja būtu pagājis 1 gads vai 2, tad jā, tad pārkāpumu uzskaites punktu sistēmas efektivitāti izvērtēt būtu grūtāk. Bet ir jau pagājis pietiekami ilgs laiks, lai par šo vēl vienu soda veidu izdarītu secinājumus.
Neesmu saticis šoferi, kurš teiktu, o, tagad es braukšu lēnāk, jo ir ievies soda punkti. Vai likšu parkošos pareizi vai kā. Vēl tāds neesmu saticis. Visi. Ir kādām paziņam, kurš ir nopelnījis kādu punktu? Ir, jā. Bet, par ko? Par ātrumu pārsniegšanu un tā tālāk, bet tas neko nav mainījis. Brauc tāpat tās ātri? Brauc tāpat tās, ne? Es domāju, ka tas ir vajadzīgs, jo es skatos, Latvijā kultūra tiešām nav. Braucot pārzemēm, jā, baigi atšķirās. Es biju Somijā, jā, nu tur ir cita kultūra. Izbraucot jau no Somijas uz Tejeni, jā, jau te paša Igaunijā, nu, baigi atšķirās. Es uzskatu, ka, nu, vajadzīgi te punkti. Aini sakrājās un varbūt cilvēki padomās. Kaut kā tie jaunieši ir jāsoda. Savādāk netiks kārtībā. Tās trakās avārijas un tās trakās skriešanas. Tas ir drausmīgi. Nu, tas ir tas pats, kas ar visiem tiem ātrumu pārkāpumiem viņi samaksā to sodu un viņi brauc. Ja? Nu, ja varbūt tik tiešām tad ir aizliegums pie kaut kāda tā skaita braukt, piedalīties satiksmē, tad varbūt ir cita lieta. Es nezinu, nu, ja tas reāli tā darbojas, ja? Ka tev tik tiešām tur nu, aiztur tās tiesības un tu nevari braukt. Jā, tad var būt, bet manuprāt, ka tādā, nu es nezinu, nu, nu ir dzirdēts, kad ir kaut kādas tās, kad ir jāaiziet tās skolas vai kaut kas tāds, tās drošas braukšanas, es nezinu. Es neesmu godīgi sakot interesējusies, neesmu saskārusies, nezinu, kā tas ir. Autovadītāja viedokļi par to, vai soda punktu sistēma ir laba lieta vai nav, protams, atšķiras. Un par pamatu jau tam ir gan paša attieksme pret noteikumiem, grib tos ievērot vai nē, gan arī kopējā drošības ceļiem. Ja autovadītājs ir prātīgs braucējs, skaidrs, ka viņš speciāli neignorēs citus un nepieļaus kādus pārkāpumus un pārdzīvos, ja savas neuzmanības dēļ būs nopelnījis kādu soda punktu. Bet ja braucēji interesē tikai ātrums un ir vienalga, kādā krāsā luksaforā deg gaismas signāls, un vispār, ja viņš domā, ka ceļu satiksmes noteikumi nav domāti viņam, tad skaidrs, ka par soda punktu sistēmu tāds autovadītājs nav tajās labākajās domās. Par laimi, tik nenopietni autovadītāji nav daudz, un izvērtējot situāciju kopumā, ceļu satiksmes drošības direkcija un valsts policija uzskata, ka šī kārtība, kas tika ieviesta 2004. Gada jūlijā, ir sevi attaisnojusi un lielāko daļu autovadītājus disciplinē. Un par to liecina arī šo 10 gadu laikā apkopotie rezultāti. Skaitlis ir liels, ja kuriem ir piešķirti šie te soda punkti, tie ir 85%. Autovadītāju, bet šiem te autovadītājiem ir līdz, teiksim, 7 punktiem. Viņiem nav maksimums, ja, un tikai 100 autovadītājiem jau ir tādi, kuriem ir šie te 16 punkti un jau atkārtoti. Tas nozīmē, ka šī sistēma darbojas un cilvēki aizdomājas, vai tiešām vienreiz, ja gadījās pārbraukt, teiksim, pie sarkanās gaismas luksaforu, ja, šie uzreiz ir 4 soda punkti, viņš krietni piedomās vadītājs, vai to darīt otrreiz, jo ar otro reizi viņš savu noburģies jau ceļu, doties mācīties vai arī apmeklēt psihologu un mainīt savu uzvedības ceļa. Apmācību kursi ceļu satiksmes drošības jautājumos vai braukšanas uzvedības korekcijas grupu nodarbības jāapmeklē, ja ir iekrāti 8 soda punkti. Ietekmēšanas līdzekli, izvērtējot reģistrētos pārkāpumus, piemēro ceļu satiksmes drošības direkcija. Bet, ja sasniegts 12 punktu skaits, tad autovadītājiem ir jākārto teorijas un braukšanas eksāmens. Savukārt, ja autovadītāji iegūtu uzskaits punktu skaits sasniedzis jau 16, bet jaunā vadītāja 10, viņam tiek aizliegts vadīt transporta līdzekli uz 1 gadu, atņemot autovadītāja apliecību. Un to, ka daudzas soda punkti biedē, apliecina arī ceļu policijas pieredze, sastādot administratīvā pārkāpuma protokolu. Ja salīdzinā pirms šīs te soda punktu sistēmas ieviešanas, viennozīmīgi jāsaka, ka tā situācija autovadītājiem nebija disciplinēšanas elementa. Es varu vienreiz pārkāpt, otrreiz, trešoreiz es samaksāju sodu, man par to nekas nav, ja vien man ir par ko maksāt sodu. Arī šobrīd, ja, kad cilvēks pieķer par dažādiem pārkāpumiem, kur pienāks diezgan liels skaits soda punktus ja no prakses, ir tā, ka autovadītājs ir gatavs maksāt jebkādu summu, tikai lai viņam nedod šos te soda punktus, ja, bet diemžēl tas nav iespējams un attiecīgi gan jāmaksā gan ir sots, naudas sots, gan arī pa attiecību pārkāpumu tiek piešķirt arī šie te
soda punkti. Vien tikai aptuveni 10 000 autovadītāji no vairākā šobrīd Latvijā reģistrētiem 845 000 nav nopelnījuši nevienu soda punktu. Autovadītāji norāda, ka piedomā pie tā, lai arī turpmāk papīri netiktu sasmērāti, bet atzīst, ka var jau gadīties kādu punktu nopelnīt neapzināti. Gan jau kaut kāds labums ir jau droši vien kāds, kurš aizdomājas arī. Ja tā reāli iebrauc visu laiku prātīgi, tad nav nekāda problēma. Ja jums nav neviena soda punkta, jūs vienkārši pēc dabas tāds prātīgs braucējs vai arī piedomājat, lai nenopelnītu neko? Piedomāju, lai nenopelnītu. Kadreiz bija, jā. Tikai nepareizi tur bija. Tur ir palice bija vainīga. Tās pātrumu man bija. Nu, tās sen bija, tās kaut kur 7-8 gadi bija. Tās jauni pušķili bija, tikai droši vien pārļuši tās nolikuši eksāmeni ili kā tur, es nezinu. Tās bija man Malpili. Es braucu, kaut kur 58 bija man, a viņi uzlika 67. Nu kā šitas? Es sāku viņam tā runāt, viņi teica, re, kuras pistoli ir. Un cik jūs toreiz punktus dabījāt par to? 2 punkti es dabūju. Nu bija, nu, bet tā jau bija pa skatu. Nu varbūt skatu punktu varbūt. Nu, tā, nu tur varbūt nevajadzētu. Varbūt pat pātrumu, jā. Tas tiešām tur ir vajadzīgs. Ja skatās cilvēki ir tā, stāv zīmes, jā, 30-40 km. Viņi tāpat pārsniedz. Man bija gadījumi, ka vienai mašīnai stikls sasita. Esat nopelnījis kādreiz kādu punktiņu? Nē. Jūs tāds prātīgais braucējs. Nu, cik nu prātīgs, bet nu, savu no 60. gada. 59. gadā gāja autoskola, 60. gadā nolika eksāmenis februāri un no to gada brauc visu laiku. Kā ir bijis ar tiem pārkāpumiem? Nu, ir bijis. Krievu laikā pa 3 rublīšīmi dabūjis tāpat baksat. Un tagad arī bijis, bet nu, tikai tā, bez soda punktiem ir bijis. Kam viņi ir, tam viņi ir, un kam viņi nav, tie kaut kā arī brauc un netrāpās. Es nezinu, ka vairāk jau laikam ir tie soda punkti taisni par tādiem ātrumiem, par tādām lietām, jā. Bet par tādām pašām stāvēšanām, piemēram, kā ir mašīna novietota stāvlaukumos, kad bieži vien, tad ir jābrīnās, kā ir nolikts tiesības, jā. Nu, par tādām lietām jau nav tie soda punkti, jā. Nu, ātrums. Nu, cik ātri, kurš brauc, varbūt pa avārijām, pa kaut ko tādu. Godīgi sakot, es pat neesmu iedziļinājusies, par ko un cik daudz ir tie soda punkti. Ņemot vērā, ka daudz tik tiešām nezina, par kādiem pārkāpumiem un cik daudz soda punktu pienākas, iesaku apmeklēt Ceļu satiksmes drošības direkcijas mājaslapu, kur tad arī visa informācija ir pieejama. Spiežam uz sadaļas papildu informācija, tālāk apmeklējam apakšsadaļu aktuāli un lūk, pārkāpumu uzskaits punkti. Spiežam virsū un redzam, ka ir sagatavots speciāls buklets soda par pārkāpumiem ceļu satiksmē, pārkāpumu uzskaits punkti. Atkal spiežam virsū un bukletu varam gan lejuplādēt, gan, ja nepieciešams, arī izdrukāt. Pārkāpumu uzskaits punktu sistēma darbojas arī citās Eiropas valstīs. Tiesa ar atšķirīgām niansēm par kādiem pārkāpumiem un cik daudz tie tiek piešķirti. Bet pirms 10 gadiem Latvijā šāda kārtība ieviesta tieši ņemot vērā citu valstu pieredzi. Katrā ziņā tas nav tāpēc, lai kaitinātu autovadītājus, bet gan lai ar savu neuzvedību viņi nekaitinātu citus. Jo pie noteikta punktu skaita, tātad, ja sakrāti 8, kā jau minēju, autovadītājiem ir jādodas mācīties un atrādīties psihologam. Katra zināšanai jāatgādina, ka soda punkti nepienākas par maznozīmīgiem pārkāpumiem, piemēram, ja mājās aizmirsusies vadītāja apliecība vai arī automašīnai nav ieslēgtas gaismas. Protams, ja vien tā nav nakts, tad gan par to var piemērot vienu soda punktu. Jo tas jau apdraud satiksmes drošību, un par tāda veida pārkāpumiem, kas ietekmē drošību uz ceļa, tad arī soda punktus piešķir. Jo nopietnāks pārkāpums izdarīts, jo vairāk soda punktus piemēro. Visvairāk 8 uzskaitas punktus piešķir par automašīnas vadīšanu, alkoholu vai citu apreibinošo vielu ietekmē, arī tad, ja tādā stāvoklī tiek mācīts braukt. Starp citu, ja promiļu skaits nepārsniedz 0,5 promiles, bet ir vairākā 0,2 promiles, arī var nopelnīt uzreiz lielu soda punktu skaitu, un tie ir 6 punkti.
Uzreiz 8 punktus var dabūt arī par bēgšanu no policijas, kas starp citu nav mazums gadījumu. 8 punktus var nopelnīt arī par negadījuma vietas, kurā cietuši cilvēku atstāšanu. Un ātri 1 punktus no 1 līdz 5 var sakrāt arī par atļautā braukšanas ātruma neievērošanu, sevišķi jau apdzīvotās vietās. Soda punktus piešķir arī par pasažieru un kravas pārvadāšanas noteikumu un ceļazīmu neievērošanu, kā arī cita veida pārkāpumiem. Pārkāpumu uzskaitas punktu sistēma laiku pa laikam tiek caurskatīta un, ņemot vērā pēdējā laika tendences, tiek veiktas arī pārmaiņas. Ir apsvērta doma, ka varētu piemērot soda punktus arī vēl par citiem, kas sākotnēji tā kā šķita maznozīmīgāki pārkāpumi, bet praksē skatoties, ja, ka tie tomēr palielinās un ka to šoferīši to neievēro, kā piemēram viens no variantiem, ja ir ārkārtīgi daudz motocikla vadītāji, kas uzlok numurzīmes. Tad likumā ir paredzēts, ka to darīt nedrīkst, tāpat kā automašīnām, ja ir numurzīmes, arī motociklam ir numurzīme, un motocikla vadītāji to pārkāp, ir bieži vien šīs te numurzīmes uzlocīts, un tad acīm redzot ir kaut kas jāmaina, varbūt arī par šādu pārkāpumu ir jāpiešķir soda punkts, lai cilvēki to nedarītu. Ja? Bet tas ir tāds vēl tādā idejiskā līmenī, un tie ir kaut kādi vairāk tie iespējamie pārkāpumi, kur varētu piemērot varbūt arī soda punktus. Ja vien autovadītājs nav no tiem neuzmanīgajiem braucējiem, tad par soda punktiem nevajadzētu uztraukties. Protams, aiz neuzmanības gadīties var visādi, bet galvenais, lai tas nenotiek regulāri un vienreiz nopelnīties 1 vai 2 punkti, tā arī paliktu kā pirmie un pēdējie.